Moduls Rīga piedāvā. Varētu iesākt ar atkāpi par to, ka man vispār ļoti patīk, ja kaut kādai kino rādīšanai ir kaut kāds mugurkauls. Ja ir kaut kāda tā seansa schēma un ja tam visam ir kaut kāds loģisks saturs, kā, jo patiesībā, protams, gan pasaulē filmu ir miljoniem, gan arī Latvijā filmu ir pietiekami daudz un tā vienkārši rādīt kino, ar ko parasti visādi entuziasti uzrodās, ka pirmā ideja, tad parādam latviešu filmas, piemēram. Vai vispār parādām filmas sliktākajā gadījumā. Ja? Tas ir, nu, tā ir tāda peldēšana okeānā, vajag kaut kādu ceļa karti pie kā pieturēties. Un tad tā ideja vispār nāk no tā, ka, cik es saprotu, Rīgā dažādos svētkos šogad tiek kaut kā speciāli atzīmēts tas, ka šogad aprit 120 gadi kopš pirmā kino seansa Rīgā vispār vēsturiski fiksētā, kas ir burtiski pusgadu pēc slavenā brāļa Limjēru seansa Parīzē. Un tāda, cik es saprotu, būs Rīgas svētkos tāda tēma, un mēs tā kā paspējam jau pirms Rīgas svētkiem, bet man liekas, ka arī tieši priekš, nu, es pie šīs tēmas arī pieķēros nevis kā pie tāda formāla iemesla, bet man ļoti patīk tā sakritība, kas varbūt daudziem jau no galvas izlidojusi, ka Rīga ir ļoti cieši sakars tieši ar šo pirmā kinoseansa atzīmēšanu, jo tieši atzīmējot pirmo šo pašu kino seansu, tikai viņa 90. Jubilēju, dzima Arsenāls patiesībā, visiem tagad zināmais un leģendārais Arsenāls, piedzima 1988. Gadā ar to, ka Augusts Sukucis izdomāja, ka vajag rīkot kino svētkus un vajadzēja atrast kaut kādu iemeslu, un viņš atrada enciklopēdijā šo iemeslu, ka pirms 90 gadiem ir Rīgā radītas pirmās kustīgās bildes pēc Limjēru izgudrojuma. Brāļi Limjēri toreiz domāja, ka viņu izgudrojumam nav nākotnes, ka tas ir viens tāds kaut kāds tāds, nu, lokāls jauns tehnisks paņēmiens bez nekāda. Nu, mēs tagad labi, ļoti labi zinām, ka brāļiem nebija taisnība. Un, nu, lūk, un tā tad toreiz 86. Gadā bija tās pirmās lielās kinodienas, kur bija tikai viena maza kino skata sadaļa Arsenāls, pēc tam izauga lielais leģendārais Arsenāls. Un es domāju, arī lieku reizi atgādināt šo visu stāstu, arī nemaz nav slikti. Tā kā, nu tā, un tā kā kino par kino ir, nu jā, un tad vārds sakot, kā apspēlēt, jo principā kaut kādas vēsturiski tā laika, kaut kāda filmējuma Latvijā vispār nav pirmais pieejamais, kas ir saglabājies no veco laika filmējumiem arhīvā, ir 1910. Gadā tapis Imperatora Nikolai otrā vizīte Rīgā. Tā kā, nu, tu, ap to laiku spēlēties tur nebūtu īsti neērti, neiespējams to jūliju piepildīt. Nu, un tad es domāju, ka ir jāņem kaut kā par to. Tā tad nonāca līdz tam kino par kino. Jo kino pats par sevi ir tāda maģiska parādība. Pati. To ir, to saprot, to reizēm pat skatītājs saprot mazāk nekā tie filmu autori. Skatītājs jau vienkārši ļaujās un varbūt tur īpaši nedomā tam, ko līdz tam, ko dara tas, kas nāk no ekrāna, ko tas dara ar to skatītāju. Bet kaut kāda ir tur, protams, tā varētu lietot slaveno vārdu ķīmija vai kaut kas tur tāds ir. Un ir tā tad arī daudz filmu, arī Latvijas kino vēsturē ir filmas par to, ka, nu, ka tas kino pats kā fenomens ir kaut kas ļoti īpašs. Nu, un tā man, tā man vēl palikais borta kaut kādas, varbūt, divas, trīs filmas, bet šīs ir tās labākās no tai tēmai, ko varētu piemeklēt. No 7. jūlija, 4 nedēļas, 4 seansi, bet kopā 5 filmas, jo vienā seansā ir 2 filmas. Tātad pirmā filma 7. jūlija vakarā. Ļoti veiksmīga zagadīšanās, ko būtu ļoti grūti aiz matiem pievilkt, ja tā nebūtu, bet tā ir gadījies, ka šogad tātad Nacionālais kinocentrs jau gada sākumā izsludināja, ka šis ir Jāņa Streiča kinogads, jo Jānis Streičs Latvijā, nu, katrā ziņā tautā mīlētākais kinorežisors, un viņa filmas tautā mīlētas, un laimīgā kārtā Jānim Streičam ir patiešām viena filma ļoti tiešā nozīmē par kino demonstrēšanu. Filmas galvenais varonis ir revolūcijas laika un pilsoņkara laika Krievijā iemaldījies Latgaļa puisis Jēzups,
kura lomā debitē aktieris Bertuls Pizičs, vēlāk gan aktieris, gan Dailes teātra direktors vienlaik. Un tā tad zināms cilvēks, un patiešām no Latgales, no Streča mīļās Latgales, no kuras pats viņš arī nāk. Nu, lūk, un stāsts par to, ka šis puisis, viņš ārkārtīgi gribētu palīdzēt revolūcijai, jo viņš ir nu, ideāli pārņemts, un tas ir tikai normāli un dabiski. Un jaunam un kaislīgam cilvēkam, un viņš, bet viņš ir pēc pārliecības pacifists, viņš negrib, tāpēc arī filmas nosaukums ir šauj manā vietā, tā tad es pats nešaušu, ja jāšauj, tad lai šauj kāds cits, bet tas, ko Jēzups grib un var darīt revolūcijas labā, viņš var radīt kino, jo kino tajā, tas, teiksim, ar vēsturē skatoties, kino tā tad piedzim kā izklaida, kā balagāns, bet ļoti ātri visās varās un valdībās saprata, ka kino ir ārkārtīgi spēcīgs ierocis, ar ko var ļoti plašas tautas masas aptvert. Kāpēc ir radies slavenais Ļeņina teiciens, ka kino ir svarīgākā no mākslām? Visi aizmirst šī teiciena turpinājumu, jo teiciens turpinās ar to, ka kino ir vissvarīgākā no mākslām analfabētismu apstākļos. Tas ir, ja cilvēki neprot lasīt un ja viņiem nav iespējams apskriet apkārt visus apziņot un visiem pateikt, piemēram, to, ka padomju vara ir ļoti laba. Un nav iespējams viņiem visiem to uzrakstīt avīzē, jo 70% no viņiem to nevar izlasīt. Tātad, nu, tā situācija bija īpaši aktuāla tajā padomu laiku Krievijas pašos pirmsākumos, kuros notiek arī filmas darbība. Tātad kino ir visspēcīgākais ierocis, jo viņš ne tikai vienkārši plakani pasaka to informāciju, ko vajag līdz cilvēkam nodabūt, bet viņš viņu arī tā kā izcilā veiksmīgā gadījumā aizrauj ar to, kas ir uz ekrāna. Un cilvēks gluži nemanot, notic un pieņem to ideoloģiju, kas no tā ekrāna nāk. Tātad Jēzups ir ļoti cienījams un vērā ņemams revolūcijas kareivis, jo viņam ir ļoti spēcīgs ierocis kino. Viņš braukā pa Krieviju, rādot filmus, kas aģitē cilvēku stāties sarkanajā armijā. Ir daudzkārt lielāka jēga no tās filmas un no tās seansa, ja skatītājs zina un saprot, ko viņš skatās. Nevis viņš vienkārši netīšām ir randomā televīzorā ar pultu kaut kam uzbridz virsū, vai viņš ļoti labi zina, ka viņš konkrēti nāk uz šo filmu, pirmkārt, tāpēc, ka viņš grib to redzēt, un otrkārt vēl ir cilvēks, kas viņam izstāsta, nevis pasaka priekšā, bet izstāsta kaut kādu fonu, kas ļoti bieži palīdz vairāk kaut ko atrast tajā filmā, un tā, kaut kāds vietas, kam pievērst uzmanību tamlīdzīgi. Un tas šajā te Streča vakarā būs pilnīgi izcils gadījums, jo mēs satiksimies ar šobrīd pilnīgi objektīvu vislielāko un labāko Streča Dairedzes speciālistu, kas ir Daira Aboliņa, jo viņa tieši šobrīd tuvojas jau rudenī tātad iznāks grāmata, ko Daira Aboliņa raksta par pilnīgi visām 22 Jāņa Streča spēlfilmām, un tātad šauj manā vietā ir viena no šīm filmām. 15. jūlijā nākamais seans, tas ļoti interesanti, ka par šajā tēmā kino par kino var nu, tiešām no ļoti dažādām pusēm paskatīties uz šo kino kā uz kinematogrāfu, kā fenomenu. Un tātad šajā filmā tas kino ir pats materiāls, no kā veidota filma, ir citiem nolūkiem filmētas kino. Tātad amatieru filmējumu, ko mūsdienās sauc par mājas video, ko katrs filmē telefonā. Bet padomu laikā 50. Gadu pašas beigas, visvairāk 60. Gadi un tā uz priekšu, populāra bija, protams, ne katrā ģimenē, bet kas nu vien varēja un gribēja atļauties, mazās kino kameriņas ar 8mm lentīti. Un tad ģimenes tētis visbiežāk staigā tarkšķēdams pa visām viesībām pa visurieni ar mazu tādu kastīti, kurā griežās lentīti un iemūžinās ģimenes svarīgākie notikumi. Un šādi filmējumi. Filmas režisors ir Romualds Pipars, kurš savā studijā Ģilde bija vienkārši vienā brīdī sajūtas pieprasījumu, jo viss šīs šaurās lentītes vienkārši nu, ar laiku viņas brūk un kļūst jau nelietojams un nav arī un tehnoloģijas mainās un viņas grūti ir pat apskatīties. Un pie viņa nāca visādi cilvēki, lai šīs filmas digitalizētu. Viņš viņas viņiem pārvērta cipara formātā un pamazām saprat, ka te ir ārkārtīgi daudz vērtīga materiāla, ka tas patiesībā viss ir
nu, tāda kultūra vēsture kārtīga, un ka turpat veidojas filma. Tas, protams, nav nekāds ārprātīgi oriģināls izgudrojums. Tam pašam režisoram Vitālijam Manskim, kurš šobrīd jau ir Latvijas režisors, 90. Gadu beigās ir ļoti lieliska filma, kas tā arī ir būvēta no padomu laiku hronikām, kas saucās Monologs, kur nu, it kā ir uzbūvēts, ka viena konkrēta cilvēka dzīve viņš stāsta, kā es maziņš piedzimu, bet tas, tā konkrētā cilvēka dzīve ir savākta no dažādu šādu te amatieru filmējumiem izveidot, nu, it kā tādas personas kā hronika. Romaldam Piparam schēma ir līdzīga, ka ar šiem te no visdažādākajām ģimenēm savāktais materiāls, ļoti gara titra filmē ir, kur visu šos ģimeņu uzvārdus var redzēt, ir vienkārši visdažādākās norises, kas tajā padomu laikā cilvēku dzīvē bija svarīgi. Vienalga, vai tas ir kaut kāda kartupeļa talka laukos, vai jaunā Moskviča iegādāšanās, vai kāzas bēres un bērniņa pirmā steberēšana, tas viss ir, nu, kas cilvēkiem bija svarīgi, kas arī veido to kaut kādu to dzīves mugurkaulu, kuram cilvēkam tādā vai citādā izskatā, bet tie notikumi ir apmēram līdzīgi un svarīgi katram. Arī tur ir, piemēram, rock'n'rolla dejošana kaut kādu 60. Gadu sākumā, un nu, tāds ļoti, ļoti atraktīvs tas vizuālais materiāls. Un vēl Tālivalžs Margeviča komentārs, tāds it kā ironisks, kas tā kā iet cauri visai tajā lietai. Un 21. Jūlijas ir tā diena, kad ir vienā seansā saliktas divas filmas, jo tās ir abas dokumentālās filmas, un vismaz viena no viņām nav tāda pilna pilnmetrāža, kas piepilda visu seansu. Tā ir televīzijas formāta pilnmetrāža, tas ir 52 minūtes pirmā filma. Pirms gadiem pieciem Latvijā ārkārtīgi populāra dokumentālā filma Kā tev klājas Rudolf Ming. Režisors Roberts Rubīns, Jūra Podnieka studija. Es atceros, biju klāt šīs filmas pirmizrādē Arsenāla ietvaros. Tolaik kinoteātras Splendid Palace lielajā zālē beidzās ar stāvu ovācijām. Visi celās kājās, jo tā filma, nu viņa nav... Tur ir tā fināla lieta, ka tas fināls ir tāds ļoti foršs un tāds iedvesmojušs, bet arī ir lieta tajā varonī. Un šajā seansā ir saliktas divas filmas, kurām ļoti būtisks ir tas varonis. Ļoti kolorīts tēls, pirmkārt, paralēli tam, ka arī kino ir varonis šajās filmās. Un Rudolfa Minga situācijā tas ir tā, ka tajā brīdī, kad notiek filma, šobrīd jau, man liekas, Rudolfam ir 18 gadiem pāri jau, bet tajā brīdī viņš ir patsmitnieks Talsu apkaimē, kurš vienkārši pats taisa filmas. Un viņš viņas taisa ļoti elementārā veidā, griež tādas pauspapīra strēmelītes, jo viņš acīm redzot ir redzējis, ka filma lente ir gara un sastāv no kadriem. Un viņš uz tām pauspapīra strēmelēm ar flomasteriem zīmē atsevišķus kadrus, zīmē tur perforāciju garmalu. Un nu, visā tur ģīmi un titri un viss, viņam tur spēlē Angelina Jolie un Brad Pitt tajās filmās un viss. Un kas interesanti, pārsvarā šausmu filmas. Un tad viss tā briesmīgi arī notiek, un tad viņš arī demonstrē tās filmas ar īpašu projektoru, tumsā laiž cauri, rāda uz ekrānu, pats apskaņo līdzi, kliedz un šausmu trokšņus taisa un tā cvitīgs. Tā nav nekāda pārējoša kaislība un pēc filmas, Rudolfs pirmkārt kļūst slavens kā Rudolfs Minks, bet pēc tam arī kā Rudolfs Mičelsons, jo viņš joprojām darās ar... Es nesen Facebookā redzēju ziņu, ka Rudolfs Mičelsons aicina uz Talsu kinoteātri uz vienīgo seansu 35 mm aizmirst kādai filmai, tā kā viņš ārkārtīgi piedalās. Tad vēl es atceros no publiskās telpas ziņu, ka kaut kādā fórumu cinemās kino naktī pēkšņi izturīgākais skatītājs ir Rudolfs Mičelsons, kurš ir visvairāk filmu noskatījies. Nu, tā kā, var sakot, viņš dzīvo vēl tajā kino vidē joprojām. Un otra filma šajā pašā seansā, arī dokumentālā filma, pat vēl populārāka ap savu iznākšanas laiku, 2012. Gada filma, Ivars Zviedru un Ineses Kļaus dokumentālists. Nu, Tas bija viens redz gadījums, kad latviešu dokumentālā filma kļuva par hītu pilnīgi ārkārtīgi apmeklētu un populāru. Un tas ir interesanti, ka filma, šī ir no tām filmām, kas jau pārkāpj kaut kādu to parasto šauro taciņu, kas parasti filmām mēdz būt tajā
uztveres zonā no skatītāja līdz kinoteātrim. Nu, ka filma parādās tur, teiksim, repertuārā mājaslapā, plakātos pie kinoteātra un tam līdzīgi. Bet ja filma un tās citāti un tēli jau ienāk kaut kur folklorā un sadzīvē, un ja pēkšņi Lauris Reniks Twitterī ieraksta, ka noskatoties Eirovīziju, viņam gribējies lamāties kā intai no dokumentālista. Nu, tas nozīmē, ka jau tā filma ir izgājusi jau kaut kur tādā plašākā jau brīžiem folklorizējis. Un tas man arī ļoti patīk, ka filmas sāk piedzīvot kaut kādu tādu ārpus dzīvi, tā ārpus tā parastā gaitenīša, pa kuru viņa staigā. Tieši šajā filmā ir redzams, kam arī ir sakars ar to, kas ir kino un kāpēc tas ir, šī filma ir svarīga kā kino. Jo es ļoti gribu cerēt, ka ka tā filma kļuva netik daudz populāra, tāpēc, ka tur Inta lamājas matam, bet tāpēc, ka tur ir kaut kāda jauna pakāpe tajās filmas autora attiecībās ar varoni. Jo to mēs ļoti labi redzam filmā, ka Ivars Zviedris nevis tikai sēž ar kameru un mēģina ar kaut kādiem vairāk vai mazāk stulbiem jautājumiem no Intas kaut ko izvilkt ārā, lai viņi stāstu par savu dzīvi, bet Ivars mierīgi ņem ķerru un ved viņai tur stabus, ja viņai to vajag, viņš viņai ziemā tīra sniegu, viņš ieiet kaut kādā jaunā līmenī šajās autora attiecībās ar filmas varoni. Cits jautājums uzreiz parādās ētiskas dabas problēma, ko mēs arī šajā filmā redzam, cik tālu drīkst iejaukties varoņu dzīvē, cik ētiski ir viņu, piemēram, tik ļoti pieredināt, kā tas notiek šajā situācijā. Nu jā, tā kā tie arī visi ir jautājumi par kino. Ko kino dara ar autoru, ar varoni, un kā pēc tam tās attiecības turpinās, kas ir radušās tikai tā kino dēļ. Nu, un tad pēdējais seans, atkal pilnīgi cita tipa filma. Viena no ļoti īpašām filmām Latvijas jaunāko laiku kino vēsturē. Tieši, nu, gan tādā prāta ziņā un smadzeņu ziņā, gan formas ziņā, ir Dāvis Īmaņa Escaping Riga. Dāvis Simons ir viens no teorētiski stiprākajiem Latvijas kinorežisoriem. Nevelti viņš ir gandrīz profesors divās augstskolās, vienā Latvijā un vienā Helsinkos, Somijā. Tā kā tas, protams, nav maz svarīgi, bet ja cilvēkam nebūtu talantu uz kino, tad ar profesoru grādiem arvien neko nevarētu izdarīt, bet šeit ir filmas Escaping Riga rāda to, ka Dāvis Simons un viņa operators Andrejs Rudzāts un vēl visa komanda ārkārtīgi virtuozi prot apieties ar tām sastāvdaļām, no kā sastāv kino, ar visdažādākajiem elementiem, ar brīžiem negaidītiem paņēmieniem, bet tas Sīmaņa filmografijā tas arī nav nekas jauns, piemēram, vēsturisku materiālu. Nebaidīsimies šī vārda falsifikācija, bet nu, tā tad stilizācija maimā kino garā. Šī filma lielā mērā sastāv it kā no vēsturiskiem arhīvu dokumentiem, jo stāsta par diviem cilvēkiem, kuru vairs nav šeit klāt tātad filmējamā teritorijā. Tātad stāsts par viņu abu dzīvēm ir jāveido no arhīvu materiāliem, bet šajā filmā nav pilnīgi neviena arhīvu materiāla, tie visi ir inscenēti un uzņemti tajā laikā, kad tapa filma, tātad 2014. Gadā bija filmas pirmizrāde. Nu, tātad atkal kārtīgi reizi, ārkārtīgi prasmīgi inscenēta kinohronika par Sergeja Eizenšteina jaunības gadiem, par Jesaja Berlīna jaunības gadiem, jo filma tātad ir par diviem lieliem cilvēkiem, kas ir dzimuši Rīgā, bet abi, kā acīm redzot, domā Dāvis Simons, jo tā varam spriest no filmas nosaukuma, abi ir aizbēguši no Rīgas. Un tāpēc varbūt tas ir Simaņa jautājums, varbūt tāpēc viņi ir kļuvuši par šiem lielajiem cilvēkiem, varbūt, ja viņi te paliktu, tad tāda nebūtu. Bet šīs programmas kontekstā, kino par kino kontekstā, mani visvairāk interesē tieši tie daudzveidīgie paņēmieni, ar kādiem Dāvis būvē šo ārkārtīgi vizuāli skaisto filmu, kas ir, viņi ir ļoti iespaidīgi arī ar kaut kādu tāda, nu tīri formāla stilistika, ar kaut kādiem starptitriem, kā tas bija mēmā kino laikā, kad ir uzrakstīts, kas tev ir, tas, ko aktieris skaņu kino varētu pateikt no ekrāna, tas ir uzrakstīts titrā. Un tā, toreiz par šo filmu redz gadījums, nu vispār šī ir no tām interesantā žanra filmām, kura patiesībā ir pilnīgi spēlfilma, jo tas viss ir lielā mērā inscenējums, bet viņi nezin, kāpēc visu laiku figurē, kā dokumentālā filma tiek
tiek pieskaitīti, bet šai filmai bija pat divas mākslinieces inscenētājas, un viņas par savu darbu arī saņēma lielāku Vista balvu kā labākais mākslinieks. Tā kā Ieva Romano un Kristīna Plūksne Zvaguli, tā kā arī viss tā vidas veidošana, visi tie 20, 30, 40 un tā tālāk uz priekšu gadi, kad dzīvoja abi šie lielie gari, ir nu, ārkārtīgi skaisti un interesanti. Un pats Dāvis Sīmans būs klāt vakarā un stāstīs par šo kīno. Jā, ir tāds klasisks teiciens, ar ko mierina pilnīgi visi kino veidotāji, sevi mierina, īpaši šajos laikos, kad sākas tehnoloģija uzvaras gājiens un kad tu vari kino skatīties viens pats jebkādu izmēru ekrāniņā un tam līdzīgi. Visi kino režisori un citi autori sevi mierina ar teicienu, ka ir tomēr kaut kāda maģija tajā, ka cilvēki visi kopā vienā lielā zālē vai vienā kino zālē vai doma dārzā vai kur, ka visi kopā skatās to kino. Un ka ir tas lielais ekrāns, kurš it kā kaut ko liek piedzīvot visiem kopā, ka tā ir liela atšķirība nekā, ja tu mājās viens pats pie datora. Teorētiski es varētu piekrist, jo es pati fiziski arī reizēm piedzīvoju tās sajūtas, kas ir vienalga dziesmu svētkos, vienalga hokeja spēle skatoties, vai vienalga kaut kādā Ķīpsals hallē kādā koncertā. Ir arī tomēr, arī tur, piemēram, ir starpība, vai tu klausies mājās vienkārši disku, vai tu piedzīvo dzīvajā grupu ar ļoti daudziem cilvēkiem vēl sev apkārt. Teorētiski tam nav nekāda sakara tieši ar kīno. Tam ir, nu, tā sakot, varbūt tā ir kaut kāda masu psihoze vienkārši, kāpēc cilvēkiem patīk kopā iet barā. Bet es domāju, ka tas tomēr ir tuvāk ideālam formātam nekā vienā pašā ekrāniņā, kur tu var skatīties jebko. Otra lieta, ka ar to latviešu kīno, tas ir pirms, nu, es nezinu, es kādus gadus desmit jau varbūt nodarbojos arī ar tādu problēmu, kā to latviešu kīno dabūt līdz skatītājiem. Un tad, diemžēl, sākuma gados tas bija pilnīgi izteikti, nu jau arvien mazāk, bet sākumā bija pilnīgi skaidrs, ka latviešu skatītājs uz latviešu kīno neies tad, ja viņu piedāvās visparastākajā veidā kinoteātra repertuārā. Tu vari ielikt filmu kinoteātra repertuārā, viņi tur stāvēs ar trīs skatītājiem zālē uz kaut kādiem regulāriem seansiem un jēgs no tā nebūs pilnīgi nekādas. Tā tas bija vecos laikos, tagad jau, teiksim, nu, ir kaut kādas lielās filmas, kas piesaista skatītāju uzmanību un nāk arī tie tūkstoši. Bet man arī pašai patīk, ja filmu var izcelt ārā no tā parastā mehāniskā, no tām sliedītēm, pa kurām parasti filmas braukā no režisora līdz repertuāru kinoteātrim, pēc tam aizbrauc kaut kur pasaulē uz festivāliem. Tātad viens laiks bija tāds, ka to latviešu kino skatītājiem vienkārši citādāk nevarēja pārdot, brutāli sakot, ka viņi to skatītāju varēja ievilināt tikai rāda neparastā vietā, neparastā laikā, neparastā formā kaut kādā, uz palaga, nevis uz ekrānu, nu, var sakot, ar kaut kādām atrakcijām apkārt. Ne tik brutāli kā ar šašlikiem un alus tirgošanu, kas, protams, arī piederās brīvdabas seansiem un varbūt nemaz nav slikti. Nu jā, tā sākumā bija tāda viena no retiem paņēmieniem, kā cilvēks var ievilināt uz to latviešu kīno. Un jā, nu tas vienkārši ir nu, cilvēka dzīves daudzveidībai galu galā. Un doma dārsts ir tiešām ļoti patīkams un atraktīvs ar to, ka tur tomēr ir tāda drusku tā noslēgtā sajūta, ka tu tomēr ieeji pa vārtiem iekšā uz kaut kādu uz īpašu to pagalmu un tā. Ka tev nav filmas seansa laikā kaut kādas nejaušas garām braucošas mašīnas vai kaut kas, ir gan nejaušs ārkārtīgs skaistums, ko pagājušajā vasarā piefiksēja, ka ja kādā brīdī domdārzam pāri lido putni, tad viņiem uz vēderiem spīd tā vecerīgas gaisma un pret koši zilām debesīm lido pilnīgi zelta putni pāri, jo viņiem no vecerīgas tā zeltenā gaisma uz vēderiem. Ārkārtīgs skaists skats, ja. Bet tas... Tas nekādā veidā netraucē kino skatīties, tas tikai papildina to skaistumu.